Drīz būšu beidzis. Ko teiksi? Jā, tā ir drāma. Tā ir māksla. Aiziet! Mana glēzna! Kas šeit notiek? Kāpēc jūs kliedzat? Man arī vajadzētu kliegt. Pasakiet, vai man jākliedz. Tas ir slikti slēgt. Ļoti slikti. Aizmirsu, ka rīt ir pirmais rāžas festivāls. Neko neesmu pagatavojusi. Neuztraucies, Fernese, es tev palīdzēšu. Tiešām? Jā. Rorelai, kāpēc tu kliedzi? Redzēju, ka Fernese kliedz un gribēju viņai pievienoties. Kam domā tas draudzenes? Nu, labi. Gribi palīdzēt kaut ko pagatavot rāžas festivālam? Ja mēs vairs nekliedzam, tad mana diena ir brīva. Kas ir šis rāžas festivāls? Cilvēki smagi strādā, audzējot pārtiku. Šogad nolēmām sākt jaunu tradīciju, rīkojot lielu festivālu pēc vasaras rāžas. Smagi strādā un tad ballējas. Sapratu. Kāpēc esam šeit? Ja gribi visiem pagatavot salātus, kāpēc neej uz savu dārzu? Mēs ejam uz manu dārzu, mans lielais dārzs ir šeit. Varani. Būs vajadzīgi lieli dārzeņi. Kā tu tos izaudzēji tik lielus? Tas bija viegli. Slepenā sastāvdaļas ir laiks un mīlestība. Tiešām? Es arī izmantoju ūdeni no zaļā ezera, kas dažreiz ar mani runā. Tas izklausās loģiskāk. Kas tas ir? Tiranozaurs! Bēgām! Nomierinies, Slate. Viņa ir draudzīga. Viņa dažreiz man palīdz. Jā, es zināju, ka viņa ir draudzīga. Es tikai pārbaudīju jūsu refleksus. Jā, jā. Ķersimies pie darba. Esiet uzmanīgi. Dārzkopība var būt daudz bīstamāka, nekā domājat. Es tā ceru. Cik bīstama var būt dārzkopība? Bīstama. Ļoti bīstama. Dārzkopība ir jautra. Dabūjām salātlapas. Tagad paņemsim tomātus. Tomāti. Jā, droši. Gardi. Ļauni tomāti. Vēlkam uz trīs. Viens, divi, trīs. Vairs nelīst tomāti. Slate, tev viss kārtībā? Fiziski? Jā. Emocionāli? Nezinu. Palīdzi, Slate! Nē, es palikšu šeit. Drošībā. Palīdzi, dinozauru. Nevar būt. Slate, tu... Vai esmu gatavs doties uz mājām? Jā. Mēs lieliski pastrādājām, nesam uz mājām šos dārzeņus. Beidzot. Tas ir beidzies. Vai pagatavojām pietiekami daudz salātus? Jā, mēs piepildījām veselu bedri. Lieliski! Viņa ir taisnība. Uzmanieties! Cave Club, Alas klubs. Tulkoja Kristi Sīle, tekstu lasīja Dita Lūriņa, ieskaņot skaņu studijā Marana Productions.